Vēl es dziedu par pērli, kad sen jau pērļu nav. Šādi vārdi skan Raimonda Pauls dziesmā ar Jāņa Petera vārdiem, ko zem kora un Jāņa Sproģa izpildījumā noteikti vismaz reizi ir dzirdējis ik viens no jums, bet daudz varbūt par to ir dziedājuši. Pašlaik Pērļu zvejnieks piedzīvo atzimšanu. Jaunu albumu koncertu programmu ir sagatavojusi grupa Bet Bet kopā ar Jāzepu Mediņu Rīgas pirmās mūzikas skolas zēnu koru. Koncerts sērija sāksies jau šo svētdienu, 18. decembrī, bet jau šorīt pie mums viesos ir Bet Bet mūziķi Guntars Račs, Zigfrīds Muktupāvels un arī kora diriģents Romāns Vanags. Labrīt! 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 Prieks jūs satikt kuplā dziedošā sastāvā. Šodien gan dziedāšanas mazāk, bet noteikti parunāsim par dziedāšanu. Tas ir galvenais mūsu uzdevums šobrīd. Mēs zinām, ka grupai Bet Bet šis ir jubilejas gads, 4. gadsimts nopietni, tas jau gandrīz tā kā dzīvās leģendas, mēs varētu tā teikt, jā, nedaudz. Bet savā veidā šis projekts ir jubilejas vērienīgs paplašinājums, kā jūs paši to uztverat? Es mazliet piebildīšu, ka arī Jāzepa Mediņa pirmās mūzikas skolas zēnkorim ir jubilejas gads. Viņi ir vēl vecāki, viņiem ir 35. Arī jāpaļš. Paldies! Slēdzās 25 kopā. Kopā ir 60. Laiks iet pensijā. 60 gadu jubilejas koncertu programma, faktiski, Guntars. Nu, tā sanāk, jā. Es domāju, ka šis ir tiešām loģisks noslēgums mūsu jubilejas gadam, jo mēs savu gadu uzsākām izbraukājot Latvijas laukus un mazpilsētas, un tas bija, manuprāt, mūsu grupai labākais 25 gadus laikā, nu, labākā turneja. Sociālajos tīklos sekojot līdzi, manuprāt, jums bija ārkārtīgi veiksmīgi turneja. Jā, tas bija sirsnīgi, tas bija godīgi, tas bija īsti. Un mums bija daudz piedāvājumu uzstāties lielajās zālēs, un lūk, mēs nevarējām, protams, apiet šo te pilsētu piedāvājumu, un tāpēc mēs arī uzstāsimies tagad lielajās zālēs, un tādā plašākā koncerta sērijā būsim gan Rīgā, gan Liepājā, gan Rezeknē, gan Cēsīs. Tā kā piepildīsim šo gadu, noslēgsim, nu, tiešām tā svinīgi un smuki, es domāju. Kā piedara ideja, izvejot no jauna nedaudz, varbūt piemirst to pērli? Nu, varbūt tas nav nemaz tik svarīgi, kuram ideja, bet Romāns Vanags savulaik ir dziedājis Emīlu Dārziņu zēnkori. Jā, toreiz tā saucās. Un tu nenodziedāji līdz tam vecumam, kad bija Pērļu zvejnieks, un vienkārši ir skumji, ka cilvēks, kurš ir kādreiz dziedājis tādā kolektīvā, ir palaidis garām to iespēju, tāpēc dzīva ideja šo darbu, tā teikt, radīt. Nu, tā nav īsti Ziemassvētku, varbūt, nu, tāda, kā parasti saka, tikai eglītes un viss, bet šīs dziesmas kopā ar zēnu kori, protams, ir ļoti piemērots šim Ziemassvētku laikam, un kādreiz jau arī šī cikla mūzikas autors Raimonds Pauls teica, ka Ziemassvētkos, nu, zēnu koris baznīcā, tas ir augstākais, kas var būt, un skaistākais. Nu, baznīcā mēs nebūsim šajā gadā, bet zināma svētnīca muzikāli tā būs, jebkur no koncerta zālēm un zēnu koris. Vanaga kungam jājautā noteikti, kā tad zēnu koris uztver sadarbību ar ļoti populāru grupu, ar grupu, kas iespējams daudziem viņu vecākiem ir kulta grupa? Nu, par to man jāpras būs, bet katrā ziņā ar Bet Bet mēs esam jau seni draugi, jo pirmā satikšanās mums bija Itālijā 1998. gadā, kad mēs ierakstījām pirmo savu kopdarbu, Burvīga nakts, un tā toreiz vairāk laikam bija mūsu ideja tā sadarboties, un šoreiz man ir prieks, ka tagad Bet Bet ir tāda nāka savu ideja atkal sadarboties. Kopā jau mēs esam tiešām pavadījuši daudz laika, gan dažādās projektos kopā, gan ar Guntaru strādājot, un Mūdu Marhilēviču, gan ar Zigfrīdu un citām mūsu programmām. Tā kā esam labi pazīstami, domāju, ka labi jutīsimies skatūs. Zēniem tas ir liels piedzīvojums visādā veidā. Es domāju, ka motivējoši arī tāds saņemties. Es domāju, noteikti, tāpēc, ka arī tā publikas interesi patreiz, ko mēs jūtam, cik es saprotu, tad biļetes ir diezgan jau izpirkts, un tas nozīmē, ka tā vajadzība pēc mums ir. Varbūt, ka visas vēl līdz galam nav izpirktas, noteikti mums jāparunā par koncertu programmas saturu. Kas tur būs īsti? Vai tur tikai Pērļu zvejnieks, vai tomēr Zigfrīds gan teica, nesot īsti Ziemassvētku, bet kaut kas no Ziemassvētkiem gan tur arī būs? Koncerts, kā parasti koncerts, ir divās daļās, jo bufetei arī ir kaut kāda pēļņa jāgūst, tāpēc pirmajā daļā uzstāsies mazais jubilārs, respektīvi grupa Bet Bet. Mēs esam sakopojuši visus savus lēnākās, skaistākās un sirsnīgās sirdi plosošās melodijas. Tās būs koncerta pirmā daļā, un otrajā daļā būs gan Pērļu zvejnieks, gan arī vēl viens Raimonda Paula dziesmu cikls zēnu korim ar Aspazijas dzēju. Tā kā otrā daļa būs lielā jubilāra pārziņā vairāk, un mazais jubilārs tā kā apvienot. Bet tas, ka koncertu, nu, koncerti ir koncerti. Nu, koncerts izskan, tas tā kā teātrizā, kad viņi beidzās, tad ar to beidzot. Bet mēs visu to esam ierakstījuši. Un tā kā tā būs mūžīga vērtība, no kurienes mēs, starp citu, arī smēlāmies idejas, tāpēc, ka bija ieraksts ar Emīlu Dārziņu muzikas skolas zēnu kori. Notis, starp citu, Pērļu zvejniekam atrast bija vienkārši nereāli sarežģīti. Izrādījās Nacionālajā bibliotekā tikai viens eksemplārs ar roku rakstīts. Un maestro arī meklēja un tā uzreiz neatrada mājās. Tā kā būs iemūžināts un varbūt vēl pēc 30–40 gadiem kāda grupa Krismas trī ar kādu nezināmu zēnu kori pēc šī ieraksta varēs taisīt atkal savu. Mēs paši iztaisīsim. Mēs ar citu jau fonā mazliet redzējām, bet mēs varētu vēl mazliet arī paskatīties šo te, nu, tīzeri, singlu ierakstu. Jā, tas ir tāds mēģinājuma process safilmēts, kad mēs gatavojam šo koncertu programmu. Es putenī nomaldos nakts, balta nakts. Es klusiņā pielūdzos tev, baltā nakts, ļoti baltā nakts, ziemebriežu nakts. Šis ieraksts ir tātad nofiksēts kompaktiskā, kā jūs runājat, bet noteikti tur ir tomēr šaurāks dziesmu klāsts nekā koncertā. Tā kā, nu, ir sava veida ekskluzīvs repertuārs, kas tomēr paliek tikai tiešraides tvērumā tiem, kas klātienē atnāks. Jā, nu, koncerts ir koncerts, un kā jau Zigfrīds teica, tad, jā, nu, koncertā mēs spēlēsim gan savu repertuāru, gan arī šo, kas ir tiešām piefiksēts, un albums šodien mēs saņemsim pirmos eksemplārus, un koncertu norises vietās tas būs arī pieejams. Koncerti Reizeknē, Liepājā, Cēsīs, Rīgā mūzikas namā Daila. Nu, Liepāja daudz var, Liepāja Cēsīs ir papildu koncerts, kur vēl var cerēt Liepājā, vairs biļetes sen jau nav. Uz Reizekni mēs jūs aicinām ciemos, tur vēl ir brīvas vietas. Jā, Reizeknē gaidām visus, kas netiks uz Rīgu, Liepāju un Cēsī. Labs āķis, un kāpēc gan ne? Tiešām apvienot to reģionālu ekskursiju, aplūkot skaistu koncertu zāli un divus skaistus jubilārus, kas kopā veidos 60 gadu. Piemēram, Romānam Vanagam ļoti patīk ar autobusu braukt ziemā. Sajūsim gaidu šos braukt. Ja tuvākajā nedēļā būšot tādu visai vēlam rudenim raksturīgi laikapstākļi, sniegu varbūt nepārāk daudz ar autobusu, ar nekādu vainu, cerams. Nebūs daudz darba arī ceļu tīrītājiem. Jācer.